Ei, nu čau, čau! Lielais četrgades notikums ir klāt, Olimpiskās ziemas spēles. Nu ko, kāds ir manas prognozes? Neskatoties uz Bukmeker un mana drauga 1-1 LV teiktā, ka Latvijai iespējams nebūs vairāk par 4 medaļām, es teikšu sekojošo. Pirmā mana prognoze. Atklāšanas ceremonijā Dējoņa kungs, mūsu prezidents, aplaudēs mūsu delegācijai. Otra prognoze mana. Dreiškens nesot karogu smaidīs. Trešā mana prognoze – apvienotā Dienvidu un Ziemeļkorejas sieviešu hokeja izlase gūs vienus vārtus un pats svarīgākais. Es Olimpiskās spēles skatīšos TV ekrānos un mums medaļa būs. Kāda? Kā es lai to zinu?